Apspriedīsim pašu pirmo jautājumu. Ko darīt, ja vīrietis ir kļuvis vēsts pret tevi? Tātad viena no sekotājiem ir iesūtījusi man jautājumu, ko darīt, ja dzīvojam kopā, bet ir parādījusies augstums no vīrieša puses, viņš nepievērš vairs uzmanību, un kā ir iespējams atjaunot šīs mīlestības jūtas. Un sieviete, ko ir sākusi darīt fiziskas darbības, viņa sākusi gatavot garšīgas vakariņas, pusdienas brokastis, ir atjaunojusi frizūru, bet viņa nonāk pie secinājuma, pie atziņas to, ka tas vienkārši nepalīdz un tas nestrādā. Un vērsās pie manis, ko darīt šādā gadījumā, tad, kad vīrietis ir kļuvis vēsts pret viņu. Un, jā, patiešām, garšīgi gatavot un atjaunot frizūru, tas patiešām nestrādā un nedarbosies. Ko ir jādara? Noteikti zini, kā strādā pievilkšanās likums. To, ko tu izstaro, to arī tu pretī saņem. Tas nozīmē, ja tu esi neapmierināta ar sevi, ar savu dzīvi, ar to, kas notiek apkārt, tātad tu izstaro negatīvas domas, negatīvas emocijas, un attiecīgi tas viss parādās tavās attiecībās. Parādās attiecībās tas, ka vīrietis ir kļuvis vēsts pret tevi, jo situācija ar vīrieti pilnībā atspoguļo tavu iekšējo stāvokli. Kā atgūt vīrieti, ja viņš šobrīd ir aizgājis pie citas? Tu noteikti man šobrīd nepiekritīsi, bet tu šo scenāriju esi radījusi tu pati. Atceramies pievilkšanās likumu. Tu esi radījusi šo scenāriju, šo filmu ar savām domām, ar savām emocijām, un tā šobrīd ir tava realitāte. Tāpēc, ko mums ir jāizdara? Šobrīd ir jāpāraksta šis scenārijs, tur, kur vīrietis blakus tev ir laimīgs kopā ar tevi. Un man nav nekādas ietekmes tavas realitātes veidošanai. Šeit tev jāizdara tas pašai. Un ko ir jādara? Tev vajag sākt domāt par sevi, par to, ka tu esi pati labākā sieviete uz šīs pasaules. Par to, ka tev nav līdzīga. Un tev jāsāk domāt to, ka vīrietis jau ir blakus tev un ka jūs esat laimīgi kopā. Tādā veidā rodas jaunas domas, rodas jaunas emocijas, un jo biežāk tu šīs emocijas izsauksi ar jaunām domām, kas rodas krūša apgabalā, tāds siltums, vibrācijas, paplašināšanās iekšējā, tādā veidā tu šīs patīkamās sajūtas piesaistīsi atpakaļ savu vīrieti pie sevis. Jo biežāk un ilgāk tu jutīsi šīs vibrācijas, jo ātrāk viņš atgriezīsies un parādīsies tavā realitātē, tur, kur jūs esat kopā laimīgi. Kā atgūt vīrieti, ja viņš atrodas tātad citā pilsētā vai citā valstī? Un, ja tev liekas, ka attālums vēl pilnībā šķirt un aizkavēt attiecībā atjaunošanos, tad tu pilnībā maldies un kļūdies šajā jautājumā. Un šeit pats svarīgākais nav jāskrien un jādara kaut kādas fiziskas darbības. Piemēram, nav jāskrien jāpērk biļetes vīrietim uz futbola maču. Nevajag gatavot viņa mīļāko kūku. Vai vēl trakāk nevajag braukt pie viņa uz darbu un rīkot kaut kādu skandālu. Tas viss ir bezjēdzīgi, to nevajag darīt. Jo, lai vīrietis mainītos, tev pilnībā tavām fiziskām darbībām vispār nav nekādas jēgas. Un, lai varētu mainīties, tev jāsāk pārvaldīt savas domas un savu emocionālo iekšējo stāvokli. Un tad, kad tu ar to strādā, tad attiecīgi vīrietis mainīsies. Un pats svarīgākais ir tas, ka viņš mainīs savu attieksmi pret tevi. Un šeit kilometriem vispār nav nekādas nozīmes, ir svarīga nozīme ir pievilkšanās likumam, domu un emociju darbībai. Jo pievilkšanās likums strādā tad, kad tu pareizi kontrolē savas domas, pareizi kontrolē savas emocijas, un tā nav maģija, tie nav nekādi psiholoģiskie triki, tas ir vienkārši pievilkšanās likums. Lai viņš pilnībā atgrieztos pie tevis, tev pat nav jāsatiekas ar viņu, tev pat nav jākomunicē ar viņu. Tas viss notiks, ja tu sekosi instrukcijai. Nākamais jautājums par to, tu esi izšķīrusies, bet tu vēlies viņu atgriezt atpakaļ vīrieti ģimenē. Tas nozīmē, ka arī šo situāciju tu esi piesaistījusi pilnībā pati, jo pievilkšanās likums strādā visiem vienādi. No tā
neatkarīgi, ko tu gribi un kā tu gribi. Tas ir tikai tavs lēmums. Ja tu izvēlies un esi pieņemis lēmumu atgriezt vīrieti atpakaļ, tad attiecīgi tev ir jābūt jaunai pārliecībai par to, ka vīrietis vēlas labprātīgi būt ar tevi kopā. Ka tas ir tavs vīrietis un ka viņš arī grib būt kopā ar tevi kopā un ka jums abiem diviem kopā ir ļoti labi. Tādā veidā sev ieviešot šīs jaunās pārliecības, pēc kāda laika tu redzēsi, ka tavā realitātē tas viss atspoguļosies un vīrietis pats atgriezīsies pie tevis, neskatoties uz to, ko viņš iepriekš ir teicis, ka, piemēram, nemīl tevi, negrib ar tevi precēties un tā tālāk. Attiecīgi strādājam ar sevi un realitātē viss atspoguļosies, pateicoties tavām jaunām domām, pateicoties tavām jaunām pārliecībām. Pirms ejam tālāk, noteikti ienāc manā mājaslapā, kur ir norādīta profila augšgalā, un paskaties, kā šis kurs Laimīgas attiecības, pateicoties domu spēka praktikām, ir iespēja mainīt un transformēt sev šo sfēru attiecības, ne tikai attiecības, bet arī citas dzīves sfēras, jo šie likumi strādā itin uz visām dzīves sfērām. Tāpēc ejam tālāk. 5. jautājums. Kā tad īsti atgriezt vīrieti, ja jau gadiem ilgi nekomunicē? Pielikšanās likums strādā visiem vienādi. Ja tev ir zudusi pašvērtējums, pašcieņa pašai pret sevi, tas nozīmē to, ka pasaules spogulis atspoguļo tev to. Un attiecīgi tad, kad tu zini šīs zināšanas un pielieto praktikā, tad tev šis pasaules spogulis atspoguļos jaunās domas, jaunās pārliecības, ka tu esi cienīga satikties ar konkrēto vīrieti un konkrēto vīrieti atgriezt, bet, lai to izdarītu, tev vajag strādāt pašai ar sevi, attiecīgi mainīties iekšēji, un tad jau pasaules spogulis atspoguļos arī realitātē, ārējā vidē. Tāpēc noteikti ienāc manā mājaslapā, apskaties visu šo informāciju, tur ir detalizēti video, kas, kāpēc, priekš kam. Un kursā es dodu vēl vairāk detalizētu informāciju, lai tu spētu pilnībā transformēt savas dzīves sfēras. Tiekamies!